Lai gan Latvijā peldsezona oficiāli šonedēļ beidzas, šeit Ogres peldbaseinā tā vakardien tikai ir sākusies. Šoreiz raidījumā jautājums fokusā izstaigāšu baseina telpas, uzzināšu, kādas pārmaiņas vasarā baseins ir piedzīvojis, pastāstīšu jums, kad būs ērtāk nākt uz baseinu un uzzināšu arī par to, kādēļ tad ogrēniešiem tik ļoti patīk peldēt. Noslogojums ir pietiekami stabils un pat ļoti noslogots, jo mums baseinu apmeklē 4 vispār izglītojušās skolas, un 5. Skola brauc no Ogres gala. Tātad mūsu pilsētas skolas un Ogres gala skola. No pulkstens 3 līdz pulkstens 8 ir praktiski visi 4 celiņi noslogoti, jo baseinā ir tikai 4 celiņi un 25 metri. Līdz ar to apmeklētājiem ir jāsako līdzi noslogojuma grafikam Ogres komunikācijas un baseina sadaļā, kurā katru nedēļu tiek iesniegti grafiki, noslogojuma grafiki. Un tagad uz jauno sezonu, kā ir ar pašiem darbiniekiem, ar kolektīvu, vai esat nokomplektējušies, un vai ir visi nepieciešamie darbinieki, vai nu atrasti jauni, vai jau arī visi, kas ir iepriekš strādājuši? Ar darbiniekiem ir kā nav viegli, bet grupas ir nokomplektētas, ja es saku sektori, izņemot ļoti sāpīgs jautājums ir mediķi. Vēl joprojām mediķu vakance mums ir brīva, jo mediķiem ir zemes atalgojums un jābūt ir reģistrētiem māsu reģistrā. Visi treneri un darbinieki jaunajai sezonai ir gatavi, tas redzams arī pirmajā dienā. Tūlīt jau pēc baseina atvēršanas ar bērniem tiekas arī treneri Gaļina, kuras paspārnēs šogad peldēs apmēram 100 jaunieši dažādās vecumu grupās. Mūsu kluba ir divas nodaļas. Pirmā nodaļa tas ir peldēt apmācības un veselības grupas, un otrā nodaļa tie, kuri peld tagad, tas ir sportisti. Peldēt apmācība mums sākas no mazā baseina, un tur apmēram no 6 gadu vecuma bērni. Pēc tam šī bērni pārgā uz lielu baseinu, nu, un tur atšķiras vairāk, nu, tā, ko grib vecāki, kas ir bērniem talents vai nav. Ja? Un tur viņi sadalās vai uz sportu, jā, vai uz veselības grupas. Veselības grupas mēs īstenībā, nu, visu to pašu darīm, tikai, nu, vairāk tā kā, nu, tur bez sikuma daļas, jā, jo tas nevajag cilvēkiem, kuriem vienalga grib iemācīties peldēt. Vai mazo peldētāju, kas mācās peldēt, ir daudz vai daudz izmanto šo iespēju mācīties peldēt tieši baseinā? Daudz, jo katru gadu man stāv rinda, es nevaru visus paņemt ļoti daudz. Un es nevienīga trenere, mums šeit ir vēl treneri un visam tāda paša situācija. Kā jūs kā treneri vērtētu, kādēļ bērnam ir labāk iemācīties peldēt treneri vadībā baseinā, nu nevis varbūt ar mammu jūrā vai ar vecākiem tādā savā vaļā? Nu, es domāju, ka labāk pie treneriem, bet jāsaprot, no kura vecuma, ja? Jo, teiksim, 3-4 gadi bērni nav nekādas jēgas, ja? Jo treneram tur vēl nav ko darīt. Tāda vecuma labāk ar vecākiem, ja? Vienkārši papļunčāties, bet pie trenera no 6 gadiem, protams, ka labāk pie trenera, lai cilvēks var profesionāli iemācīties. No treneris saprot, ka ogrieniešiem peldēt patīk, tomēr, lai baseinā justos labi, tas nemitīgi jāuztur kārtībā, un tieši tādēļ ik vasaru 2 mēnešus peldbaseinā notiek aktīvi uzlabošanas darbi. Šogad kopumā no lielā peldbaseina izlaista 680 kubikmetri ūdens, bet no mazā 54. Veikta peldbaseina un visu cauruļu tīrīšana un dezinfekcija, kas notiek, tajā zem spiediena ielaižot speciālu šķidrumu. Dezinficētas arī peldbaseina telpu, sienas un grīda, apsakot arī baseina bļoda, novērtāts iekārtu un flīžu stāvoklis un veikti nepieciešamie remontu un atjaunošanas darbi, tostarp uzstādītas jaunas kāpnīcas atvieglojot iekāpšanu peldbaseinā. Šovasar remontdarbi veikti arī peldbaseina ventilācijas iekārtās, kurām bija jānomaina gultņi un vārsti. Jaunajā sezonā pārmaiņas arī zēnu un meitiņu ģērbtuvēs. Flīzēta grīda tieši tāda, kādu nosaka ministru kabineta noteikumi.
Pārmaiņas rūpējoties par bērniem tika veiktas jau pērn. Mazajā baseinā uzstādītas jaunas modernas laipas, kas tagad aptver visas trīs baseina puses, tādējādi atvieglojot darbu treneriem un parūpējoties, lai bērniem ir droši apstākļi, kuros mācīties peldēt. Baseina asās malas tagad aizklāja elements, kas neļauj bērniem netīši traumēt sevi. Abās baseina telpās sienas rotā informatīvas plāksnes, kas skaidro gan iekšējās kārtības noteikumus, gan informē par ūdens un gaisa temperatūru, kā arī atklāj svarīgus faktus. Piemēram to, ka Ogres baseins ir 4 metrus dziļš, bet Zvalmieres peldbaseina Ogres baseins ir vienīgais Latvijā, kurā ir tik dziļš tilpums. Pateicoties šim faktam, Ogres peldbaseinā notiek arī nirēja nodarbības, kurās pulcējas sportisti no tuvākām un tālākām Latvijas pilsētām. Bez klubiem, nirējiem un pārējiem galvenie, protams, ir ogrēnieši, kurus baseina darbinieki gaida savās telpās. Domājot par iedzīvotājiem, šogad veiktas arī ievērības cienīgas izmaiņas grafikā. Šajā sezonā mēs esam ņēmuši vērā apmeklētāju ieteikumu un svētdienas diena mums ir paredzēta un atbrīvota tikai un vienīgi Ogres apmeklētājiem. Nav neviena treniņa grupa. Vai tas bija ieteikums tieši no iedzīvotājiem? Tas bija ieteikums arī no iedzīvotājiem. Ja tagad visu svētdienu ik viens netraucētu varēs nodoties savai stundai peldbaseinā, jautāju, kādas tad ir šī sporta veida labākās īpašības? Stingra nerva sistēma, jo tas ir vispirmais. Jā, no īstenība peldēšana ir tāds sporta veids, nu, mums apkārt upes, jā, mums apkārt jūras, jā. Vecāki būs pilnīgi apmierināti, kā ar bērni, ka bērns, nu, prot pareizi elpot, prot turēt ūdeni, jā, nu, tā, tas ir ļoti svarīgi, māk peldēt mūsu valsti, jā. Un, nu, un veselība, protams, ka veselība. Jebkura kustība ir ieteicama veselībai, un viena no tām ir arī peldēšana. Peldēšana atšķirās ar to, kad ir horizontālā līmenī ķermens un pilnīgi brīvs. Ja skrējiens, nūjošana vai jebkura sportspēle ir ar balstu uz zemi, tad peldbaseinā šis ķermens ir horizontālā līmenī. Un tas atkal dod lielu brīvuma labsajūtu pašam ķermenim. Labsajūtu ik mēnesi Ogres peldbaseinā Neptūns izvēlas 7000 cilvēku. Noslaugotākajos mēnešos apmeklētājs skaits sasniedz pat 9000. Gadā tie ir apmēram 72000 apmeklētāju.